Līdzīgi kā citos Latvijas novados un pilsētās, arī Neretas novada pašvaldība novembrī sveic savu novada labākos iedzīvotājus, veltot tam īpašu pasākumu, uz kuru bija ieradusies teju lielākā daļa Neretas iedzīvotāja, par ko liecināja pārpildītais Neretas kultūras nams. Pēc kopīgas Latvijas himnas nodziedāšanas un novada pašvaldības priekšsēdētāja Arvīda Kvieša patriotiskās uzrunas, pasākuma apmeklētāja priekšā tika aicināta pateicības rakstu saņēmēji. Kā viena no svarīgākajām nominācijām par izcilu skolēnu sagatavošanu olimpiādēm un patriotismu ieaudzināšanu saņēma Neretas vidusskolas vēstures skolotāja Lija Saldovere. Un kā jau nominācijas nosaukumā teikts, tad vēsture un patriotisms ir tēmas, kuras vienu otru papildina. Vēsturi mēs nevaram savādāk mācīt, tas nekas, ka mums vēsturi sadalīja tagad, jā, un mēs gribam Latviju atraut no kopējā pasaules konteksta. Bet es pat vairāk neatceros, cik gadi ir pagājuši, kad mēs iesākām tādu ļoti skaistu tradīciju ar latviešu valodas skolotājiem, kopā un vadība mūs atbalstīja. Mums skolā ir Tevzemes nedēļa. Tas ir no 11. novembra līdz 18. novembrim. Neretas skolā Tēvzemes nedēļa nepaiet ar runām, bildēm un filmām, bet ar reāliem darbiem, kas veicina patriotismu audzināšanu skolā un vidū. Jau 4. Gadu mums ir ierindas skate. Kolosāli bērni, gatavojas bērni, domā dziesmu, kādu dziedās, kā soļos, kā ģiepsies, tas tā kolosāli klasi saliedē un arī kaut kur biškiem vairāk. Nu padomā, nu kāpēc 11. novembrī ierindas skate, nu kāpēc mēs esam tie jaunie lāčplēši. Mūsdienās runāt ar jauniešiem par patriotismu tā ir normāla un saprotama parādība. Arī skolēni to uztver pozitīvi un liekot roku uz sirds sauc sevi par patriotiem un nekautrais balsī dziedāt Latvijas himnu. Ja tā jau ir kļuvusi par tādu kā kulta kustību jauniešu vidū un saukt sevi par patrioti ir varbūt pat stilīgi, tad kā ir ar vēstures zināšanu apgūt? Tas tomēr prasa mācīšanos, grāmatu lasīšanu un dažādu faktu iegaumēšanu. Ja es redzu, ka klasē vismaz vienam bērnam deg acis, tad es esmu gatava runāt, es esmu gatava gatavot stundas, es esmu gatava darīt visu. Un nu, nav tā, ka viens skolēns klasē, nu, katrā klasē, protams, ir bērni, kuriem tas patīk. Un ar kuriem mēs runājam daudz vairāk nekā tikai mācību programma mums liek. Jā. Ir bērni, kuri saka, man vēsture nepatīk, man patīk matemātika, tas ir normāli, bet katrā klasē ir arī tiešām bērni, kuriem patīk. Tomēr vēsture, matemātika vai mūzika, tās tomēr ir skolā iegūstamas zināšanas, un skolēna ieinteresēšana to apguvē vairāk vai mazāk gulstis uz skolotāju pleciem. Tomēr Lija Saldovere uzskata, ka skolotājiem ir maz iespēju ietekmēt bērnu attīstību un ieinteresēt viņu par kādu konkrētu tēmu. Bērnus vecāki iemāca un izaudzina līdz 6 gadu vecumam. Un tad, kad viņš atnāk uz skolu, mēs viņu vairāk izaudzināt praktiski nevaram. Un tas pats attiecas arī uz patriotismu. Ja mājās par to runā, ja mājās vecāki piedalās, piemēram, šogad Lāčpalieša dienas lāpu gājienā piedalījās jaunie mammas un tēti ar maziem bērniem. Lai šī novadnieku godināšana ir kā dzinulis visiem pārējiem kļūt labākiem, aktīvākiem un darīt savu darbu no sirds. Labi darbi nepaliks nepamanīt, un tāpat kā smaids veicina smaidu, tā labi darbi radīs vēl vairāk labas lietas.